Lūk, šādi izskatās ampula, kurā esošās zāles palīdz reanimēt pārdozējušu narkomānu. Agrāk pietika ar vienu vai divām antidota ampulām, tagad vairs nē. Tiem narkomāniem, kas lieto opiātu grupas narkotikas, kā piemēram heroīns un tam līdzīgo, tad šī ir tā viela, ko mēs dodam, jā, lai mēs viņus vestu pie sajēgas daudz. 5, 6, ir reizēm, kad ir 8, ir arī kad 10 un nepalīdz. Jā, arī jau tās vielas tagad ir ķīmiskas, sajauktas un drausmas. Bijis rekords, kad ir bijis 12 vai ir viss ekipējumā esošais. Pat arī bijis tā, diemžēl. Bet, nu, kā ir, tā ir. Un tiešām tā problēma ir diezgan aktuāla. Diezgan aktuāla, teikt, jauniešiem labāk nesākt. Tiešām nevajag pamēģināt vai vēl jau vairāk, kad ir tīpaši kaut kāda drauga kompānijā, lai būtu jautra. Teikt, nu, nevajag darīt to, ko jūs nezinat, un bieži vien tur ir samaisīts viskaut kas tiešām. Pat mūsu zāles var būt arī bezspēcīgi. Mediķi stāst, ka izsaukumi mēdz būt dažādi, un nereti atliek vien konstatēt lietotāja nāvi. Neapzinās tās sekas, ar ko tas var beigties, ja mēs diemžēl nepaspējam laikā. Bet ir bijis, ka jākonstatē jau nāvi? Ir, protams, bijis tā. Ir bijis, tas ir tāds ejošs. Agrāk, tagad. Vienkārši tagad ir tas jaunais bums, kad ir nepilngadīgas personas. Dienesta vadītāja uzsver, ka šogad sagaidāms jauns, bēdīgs rekords. Pieauga izsaukuma skaits, es saku, viņš pagājušajā gadā dubultojās, jauniešiem tieši dubultojās, un šogad izskatās, ka mēs būsim vēlreiz dubultojuši. Tātad 2-3 gadu laikā vairākas reizes pieaudzis ir šo izsaukumu skaits pie pārdozējušiem jauniešiem. Liena Cipula uzskata, ka narkotiku lietošanas dekriminalizācija jauniešu vidū nav panacēja jeb zāles, kas to izbeigs. Taču sāktā diskusija beidzot ļauj runāt par pašu problēmu un meklēt tai risinājumu. Aiki Inciņus Graudiņš, Latvijas televīzija.